Christos raibus hydroxia. Christos raibus hydroxia. Mil Deo venis hydroxia. Mil Deo venis hydroxia. Omnia sede domis. Omnia sede domis. Es zinu, pārbaudu un protu trīs lietas. Viena, tas ir saistīta ar mālu, ar zemi. Otra, tas ir putns, kas jau izsenis bijis pazīstams. Un trešā lieta, tā ir balss dziesma. Un šīs trīs lielās lietas, protams, ir bijušas jau izsenis pazīstamas gan pie mums Latvijā, gan šeit Norvēģijā. Tā ka nav brīnums, ka tas var interesēt arī Norvēģus. Te apaļcaurmiņas, jā? Tikai šķiet muku apaļcaurmiņas. Jā, un izņems laukā, un te uzmanīgi iepūtīsim, skan vai neskan, jā? Iedurēšu caurumu, izņem laukā, ir caurums. Mani sauc Māris Karlsons, esmu no Latvijas, no Madonas puses, padzīvoju laukos pie Aiviekstes. Esmu keramiķis, podnieks, kā teica senāk, nu un šeit esmu atbraucis, lai rādītu, kā taisīt svilpauniekus. Šitie ir svilpaunieki. Viņi vakar tika dedzināti un tagad pašu laiku viņi tiek izņemti no krāsnes. Ja kāds vēlēs, es varēšu taisīt arī kāds neliels trauciņus, jo nav jau daudz dienas laika, lai šie veidojumi izžūtu. Nu jā, un pēc tam mēs dedzināsim. Tad tiks veidots improvizēts ceplis. Nu, skatīsimies, kā vietie apstākļi mums atļaus. Ir līdz paņemti dažādi materiāli, kas noderēs cepļa veidošanai. Un tā ceru, ka viss izdosies lieliski. Arī šeit, šī ceplī, pašlaik var iegūt zvirgzdu izēju materiālu. Tas tā, ka akmeņi tiek izdedzināti, un tādā veidā pēc dedzināšanas akmeni ir viegli satrupināti. Viņš sadrūp. Un konkrētajiem tehnoloģijai piemeklē izmēru, izsijāja konkrēti izmēra akmens graudiņus, un tie bija zvirgzdi. Un lika klāt pamat masē. Šim ceplītim satiekas triju paaudžu keramikas tehnoloģijas. No vissenākās ir paņemts tas, ka ir uguns aplis. Jo senajās tehnoloģijās trauks apdedzināja ugunskurā, bet ne vienkārši tā ugunskurā, kā ceptu kādu gaļu, bet bija sākumā daudzi mazi ugunskuriņi, kas veidoja uguns apli, pēc tam tika savienoti un tādā veidā apdedzināja traukus. Tas patērē daudz malkas un arī būtu jāuztais ļoti daudz trauki, lai būtu nu, liederīgi to. Tālāk nākošais posms jau tas ir Latvijas teritorijā, kad parādās primitīvie senie ceplīši, tad ir jau kaut kāda būve, kaut kas salikts. Tas bija laikā pēc 10. Gadsimta, kad Latvijā ienāk arī agrā ripa, kad traukus jau taisa nevis vienkārši saimes ļaudis, bet jau amatnieks. Nu, tad jau tiek būvēti primitīvie cepļi no māla, ar koka klūgām, mīcīts, arī akmiņi izmantoti lielāk, mazāki. Nu, tas ir no šī vidējā posma. Nu, un savukārt, tīri praktiski, lai šeit lielo attālumu būtu vieglāk atvest materiāls, jo materiāli, palīgi materiāli vesti no Latvijas, ir izmantot arī tādi pavisam sniegbalti ķieģelīši, kas ir mūsdienu moderni keramikas materiāli, vienkārši viņi ir vieglāki būt ērtāk atvest. Bet tajā pašā laikā ir arī lauskas, kas no maniem mājas cepļiem, lai būtu ar ko tās palīgi sienas sabūvēt un pārsigumu. Sākotnēji podu taisīja bērni, sievietes, nu, vecāki vīri, tie ļaudis, kas negāja medībā, zvejā vai nu arī cīnīties ar kādiem iebrucējiem. Nu, un tātad sākumā bija jāsagatavo pamatmasa, tika dedzināta akmeņa, tāpat dažādas organikas jauktas klāt, meklēt tāda keramikas masa, kas varētu izturēt uguns temperatūru, jo tika taisīti lieli podi, smailiem dibeniem tos ielika ugunskurā un gatavoja ēdienu. Nu jā, un tātad keramikas trauki veidošana notika vasarā, jo ziemā tas bija grūtāk. Nu jā, un tad viņa tika dedzināta. Vēlāk jau tad nākošajā posmā, tā kad Latvijas teritorijā pēc 10. Gadsimta ienāk
agrā podnieku ripa, ir jau arī parādās podnieks kā amatnieks. Un tad jau ir tā, ka viņš ar šo amatu jau spējas jau nopelnīt maizīt ja, un savu ģimeni apgādāt. Nu, bet saglabājas no šīm iepriekšējiem tehnoloģijām tas moments, ka taisa trauku no mālentām tādām savstarpēji viņa salīmējot. Un arī šī laikā, kad jau parādīsies ripa, viņa turpina tādā pašā veidā lipināt un ripa izmanto tikai tāpēc, lai piegludinātu, uzzīmētu vilnīti, rakstiņu, ievilktu līniju. Jo reizē tā ripa tā bija arī zīme, ā, mums ir jau ripa, tas nav tikai nu, skaista līnija. Tas ir ziņas par to, nu, ko mēs esam jau sasnieguši. Uztaisīt vienkārši trauciņu tā ar rokām, nu, ar šīm lentām, bet bez ripas ir daudz, daudz ilgāk, tas ir darba ietilpīgāks process. Bet tā laika sabiedrībā tas nelikās ilgi, jo tā situācija bija tāda, viņi vakaros līdzīgi kā šeit sēdēja ap ugunskuru, dziedāja, tie, kas bija uztaisīt trauciņu, gludināja. Jo bija, teiksim, uzpotrinātā keramika, kas bija ļoti ilgi, rūpīgi jāgludina. Mūsdien cilvēkam tas sen būtu apnicis, droši vien. Līdzīgi kā šie ceplī, karsēšana jānotiek ļoti pakāpeniski. Jo, ja māla kādai bļodai paliks uguni vienā vietā un strauji karsēs, viņa, protams, saplīsīs. Ir tā, ka ne lielās liesmās, bet karstās oglēs ieliek trauku un tālāk jau viņš tiek karsēts. Nu, un interesanti, ka tie trauki, kas pildīti šī masa ar zvirgzdiem, ka viņš ļoti ilgi saglabā karstumu. Arī tā, ka noņemts uguns, vēl turpina sautēties. Tādā veidā keramika var izturēt 1000 grādus un vairāk.